Jēkabpils pilsētas domes priekšsēdētājs Aivars Kraps un Jēkabpils sociālā dienesta sociālās palīdzības nodaļas vadītāja Diāna Lazdāne šodien devās sveikt jēkabpilieti Olgu Markovu 100 gadu jubilejā. Tieši 25. jūlijā kundzei aprit 100 gadi. Pašvaldība jubilāri sveica dāvinot siltu segu un skaistu ziedu pušķi, kā arī svētku pabalstu 150 eiro. Šajā gada laikā sanācis divas tādos pasākumos būt un visnotaļ to šos cilvēkus vieno diezgan daudzas lietas, kas ir kopīgas. Un tad varbūt tā formula, lai nodzīvotu šādu dzīvi, ir viennozīmīgi ir humors, mīlestības un saticīga ģimene un nenoliedzami arī ticība Dievam. Jā, šie trīs komponenti bija abās divās šajās situācijās, un es domāju, ka tā varētu būt arī mūsu paaudzei skatīties, dzīvot ar mīlestību pret sevi un citiem, un tad ir iespējams nodzīvot ar mierīgu sirdi līdz pat 100 gadiem. Olga Markova dzimusi Krievijā, bet kopš 1946. Gada viņa dzīvo Jēkabpilī. Olga aizvadījusi grūtu darba mūžu. Sākumā viņa strādāja ķieģeļu rūpnīcā, vēlāk keramzīta rūpnīcā. Kundzes prieks un laime ir ģimene. Jēkabpilī viņa sastapa savu nākamo vīru. Ģimenē ir divas meitas, pieci mazbērni un divi mazmazbērni. Kundze ir ņipra ar labu imunitāti, un viņa joprojām mēdz doties pastaigāties kopā ar tuviniekiem, lai gan dzīvo 4. Stāvā. Mīlu viņu, vedu viņu ārā, mēs kopā pastaigājamies. Kad atgriežamies mājās, viņa kādreiz aizmūk uz citu pusi. Visi man ir ļoti labi, neviens neapbežo. Bet man ir skumji, jo es ļoti pārdzīvoju. Man daudzi savēji ir gājuši bojā karā Ļeņingradas blokādē. Tur bija šausmīgs bats. Tagad man ir grūti to visu atcerēties. Paldies visiem, kas atnāca mani apsveikt. Es esmu ļoti apmierināta. Olgas tuvinieki stāsta, ka agrāk viņai ļoti patika lasīt grāmatas un žurnālus, bet pirms diviem gadiem pasliktinājās redze. Tomēr kopumā gaviļniece jūtas labi un var priecāties, ka viņai gandrīz teju vispār nav jālieto nekādas zāles. Živjot s Bogam. Nu, vidno, Gospod Boh jo iebirgāja tāds tiek bietiņi vzgūt. Viņa dzīvo ticībā, droši vien Dievs viņu sargā no visām nelaimēm. Viņa pati ir ļoti laba, pozitīva, cilvēks ar zelta sirdi. Par visiem viņa domā un rūpējas. Saldumus nēd, varbūt arī tādēļ dzīvo tik ilgi. Viņai garšo putras un zupas, mājas ēdiens. Jāpiebilst, ka šogad 100. dzimšanas dienu nosvinējuši divi Jēkabpils pilsētas iedzīvotāji –